esmu mazs, mazs parka gariņš un dzīves laimi meklēju, bet neatrodu laimi sniegā, visapkārt gruži mētāju. Saka, ka šajā mīlas parkā dzīvo gariņš. Iesim paskatīsimies, varbūt viņš ir pamodies. Sveiks, gariņ, kas tev kaiš, ko tu raudi? Visa laime ir apmētās ar gružiem, kā lai es to atrodu? Klau, gariņ, mēs varam tev kā palīdzēt? Vai dzirdēji, ka 20. aprīlī būs lielas talkas diena? Tad mēs varētu ar draugiem sakopšu parku. Jā, es varētu nokrāsot soliņus. Bet es ar draugiem iestādīju šeit jaunus pociņus. Būtu jau ļoti labi, ka jūs man palīdzētu, ja mums visiem ir tiesības dzīvot tīrā vidē. Neaprociet savu laimi ar atkritumu kaut. Nākam un piedalīties 20. aprīlī savu dzimtenes sakopšanu. Atdzīvot savu zemi, ko atdzīviet pat.